Re, viss ēters ir te! Rīgas centrālcietumā izdevies likvidēt COVID-19 perēkli. Slimības uzliesmojums radās pagājušajā nedēļā, kad centrālcietumā tika atklāti 27 jauni inficēšanās gadījumi, un kopējais inficēto ieslodzīto skaits pieauga līdz 50. Vairāk par iemesliem un pašreizējo situāciju stāsta Audita Krenberga. Centrālcietumā, kur atrodas visvairāk ieslodzīto kopumā ap 900, vīrusa izplatības apturēšanu sarežģīja tas, ka 188 ieslodzītie iebteju katrs piektais atteicās testēties. Iemesls ieslodzījumu vietu pārvalde neatklāja, taču norāda, ka testēšanās tāpat kā vakcinēšanās ir brīvprātīga un cietuma administrācijai nav tiesību ieslodzītos piespiest to darīt. Tomēr tagad situācija normalizējusies. Šobrīd Rīgas centrālcietumā notiek ieslodzīto testēšana, un tad mēs skatīsimies, ja būs atklāti pozitīvi gadījumi, tad tos ieslodzītos mēs plānojam pārvest uz Olaini, Latvijas cietumu slimnīcu. Pēc tam arī skatīsimies un vērtēsim šo epidemioloģisko situāciju kopumā un vērtēsim, vai ir nepieciešams izsludināt atkārtoti karantīnu vai nē. Ieslodzījumu vietās kopumā vakcinēti ir aptuveni 65% ieslodzīto un ap 98% darbinieku. Konkrētam cietumam tiek pasūtīta tā vakcīna, kuru izvēlas vairākums attiecīgajā cietumā ieslodzīto. Piemēram, centrālcietuma iemītnieki ir gribējuši Janssen, un tā arī tiek izmantota. Bet ja kāds tomēr uzstāj uz citu vakcīnu, tiekot meklēt risinājumu, kā to nodrošināt. Visos cietumos kopumā pat labam ir 62 ar COVID-19 inficētie un infekcijas izplatība samazinās. Visās ieslodzījuma vietās šobrīd, kur arī bija iepriekš noteikts karantīnas, tās ir pārtrauktas. Šobrīd nevienā ieslodzījuma vietā nav noteikta karantīna, taču ir jāņem vērā, ka līdz 31. decembrim ir noteikti epidemioloģiskās drošības pasākumi, proti ierobežojumi un tai skaitā arī satikšanās ierobežojumi. Īslaicīgās un ilglaicīgās satikšanās ir pārtrauktas. Un ir arī noteikti virkne citu pasākumu. Starp ieslodzījumu vietām īpaši izceļas cēsu audzināšanas iestāde, kur šogad nav konstatēts neviens inficēšanās gadījums. Audita Krenberga, Ivo Žepickis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.